Labrīt, dzīvības skatītāji! Nevelti mediķi apgalvo, ka stress ir galvenais šī gadsimta slimību cēlonis. Un tas, protams, ietekmē arī dzen sirds un asinsvadu slimības. Un tieši par šo mēs arī šodien runāsim. Man studijā ir divas burvīgas dāmas. Medicīnas doktora neiroloģe Ināra Roja. Labrīt! Un ģimenes ārsta Karīna Vernere. Labrītu! Sagiet lūdzu, kā izskatās sirds un asinsvadu slimības neirologa, teiksim, skatījumā? Protams, viss ir atkarīgs gan no nerviem, un viss ir atkarīgs arī no sirds. Un mūsu laikmetā, kad ir stress darbā, mājās, sadzīvē, sociumās, kad cilvēkam ir kadreiz ļoti daudz kronisku nogurumu, pārdzīvojumu akūtu, tiek ignorēts miega un cits režīms, cilvēkam praktiski attīstās stress kroniski, tas ir vismaz 3-6 mēneši, un tad uz to reaģē noteikti hormonu stresa, tad izdalās noteikti stresa neiroķīmijas vielas un sākās sirds neirozīte. Sākumā un pēc tam sirds neiroze. Un ir arī tāds termiņš kā stresa kardiomiopātija. Stresa situācijā pietrūks skābekļa, sirds muskuls cieš. Un stresā mēs visi esam saspringti. Saspringst arī krūšu muskuls. Un līdz ar to tas arī spiež uz šo burvīgo orgānu sirdi. Zin, ka bieži saka par to, ka velko telpu un it kā durās tur tajā sirds rajonā, nu tas tur ir vai nu starprību nervi vai sirds nervi, vai tas stress un šie nervi, tas iet kopā, ja tās ir pilnīgi divas dažādas lietas. Jā, jo stress tā ir situācija, bet tas ir tas trauksmes stāvoklis, no tā runājot pavisam vienkāršot, tā tad tiek dota pavēle, tā kā trauksmes zvans, un uz to atsauc uzreiz neiroķīmiskās visas reakcijas, atbilstošo orgānu arī virsnieris un tā tālāk. Un līdz ar to sirds, kura it kā strādā savā režīmā, viņa ir ļoti patstāvīga dāma un tāda brīva. Un arī sirds ir dvēseles un mīlestības savots. Bet tāpat laikā sirds lūk šajā, tad, kad cilvēks grib visu padarīt, ignorē kaut vai tādu notikumu, kā piemēram iespēju atmest smēķēšanu. Jo nikotīns izsauc asinsvadu sašaurināšanos, atkal kaitīgi ietekmē sirdi. Ignorēt tādu notikumu, ka, piemēram, tomēr paskatīties, cik stundas es guļu naktī. Vai arī es neguļu un strādāju un tā tālāk. Vai man ir atvaļinājums, es bez atvaļinājumā daru vēl 2-3 darbus. Līdz ar to, kā saka, sirds nolietojas. Kāpēc gadiem ejot sirds kļūst, teiksim, nenoturīgāk pret šiem te stresiem, nu, pret visu, ko mēs darām? Vienkārt tāpēc, ka gadiem ejot, daudz kas nolietojas. Galvas, smadzeņu, nerušums, sirds, muskulis, asinsvadi. Un, protams, arī 21. Gadsimts ir ļoti dinamisks. Un mēs jau runājām, ja nav objektīvi konstatēt konkrēti sirds saslimšana, nav nekādas iedzimtas sirds skaits, tad ļoti bieži cilvēks neveic tādas preventīvas pārbaudes un nekonstatē, bet faktiski 35 gadu vecumā mums ir paaugstināts holesterīna līmenis, mums ir liekais svars, mums ir šīs piespiedu pozas darbā, ja? Un faktiski līdz ar to mēs šo ne tikai sirds motoru, kā mēs teiktu, vai arī sirdi, kas atbild par asins rits sistēmu un tā tālāk, mēs viņu šo motoru nekopjam, nolietojam. Ja? Un tad ir tie rezultāti. Piemēram, akūta stresa situācija, trauksmes situācija, varbūt miokarda infarkts. Es jau tā kā varbūt arī no savas puses drusku piebildīšu. Ja? Novērojot arī ikdienā, kas notiek pieņemšanās, ja? Un pārsvarā mums ir tā, jaunie vīrieši ir tie, kas domā, ka viņi stipri un stipri viņi būs visu mūži. Ja? Un protams, neiet runa tikai par vīriešiem, bet, nu, teiksim tā, ja tas ir, protams, prevalējoši. Bet dažreiz ir novērot tādas situācijas, ja, kā parasti tiek galā ar tiem stresiem. Kadreiz uz brīvdienā, ja tur neliels alkohola daudzums, kas arī ir aterosklerozes riska. Ir labi, ja neliels. Bet padomājiet, ja sirdī kādreiz ir nepieciešams ļoti minimāls alkohola daudzums, lai izprovocētu mirdz aritmiju. Ja? Mirdzaritmija diezgan, tas ir tad, kad sirds strādā, sāk strādāt nepareizi, ne savā ritmā. Ja? Un stāvoklis, ja, kurš jau faktiski neirologiem īpaši arī nav mīļš, daļ tā, ka pieauga risks attīstīties insultiem.
Ja? Un re, kur faktiski sanāk tā stresa, ja mēs to stresu kūpējam ar alkoholu, mēs, protams, arī varam vienu brīdi sagaidīt, ka mums var attīstīties mirdz aritmijas paroksismas, jeb slēkme. Ja? Tas jau tomēr ir tāds bīstamākais stāvoklis, ja attiecībā uz trombu veidošanas risku neviens nesaka, ka obligāti katram viņš būs. Ja? Bet kādreiz arī mēs visi varam arī tajā 1% iekrist. Un otram kārtām, turpinot to jauku sarunu par sirds dāmu, ja, tad es teikšu tā, ja sievietēm arī tā sirds kādreiz reaģē sekundāri, ja, uz hormonālām pārmaiņām, vai tas ir klimakteriskajā periodā, vai menopauzes tuvošanās, ja, bet nav jāaizmirst arī par vairogu dziedzeres saslimšanām, ja, par hipertireozēm, ja, kur tā sirds ja, pakļaujās ja, sekundārām izmaiņām, dēļ primāri ja, tā kā neārstētas citas hormonālās endokrīnas saslimšanas, ja, tā kā Viss ir tā kā ķēdīta, viens aiz otra iesaista visas orgānu sistēmas, kā pareizi dakteri teica, ja, ka viņi ar laiku ja noveco. Ja. Un, protams, fizioloģiski novecošanas mehānismi attīstās arī sirds šūnās ja, un sirds muskulī. Ja. Protams, arī daļ tiem visiem riska faktoriem sašaurinās asinsvadu lūmenis, ja, parādās kaut kāds holesterīna pangas, ja, pasliktinās ja, apasiņošana sirds attālākajos rajonos, ja tur jau tā kā stipri vājāk kapilāra apasiņošana. Ja. Sāk palikt lēnākam vielmaiņi arī sirds šūnās, ja, sāk nepareizi izmantot to šūnu enerģiju, ja, paši tie miocīti, ja, un līdz ar to tas klīniski cilvēkam var izpausties tikai un vienīgais, kā tas elpas trūkums, ja, kaut kāds diskomforts sajūtas sirdī, ja, kas varbūt ja, vesela virkne saslimšanai, ne tikai sirdī, bet arī, protams, sirdī. Ko tieši varētu darīt? Kas ir tas, lai cilvēki paši varbūt sākumā varētu sev palīdzēt, nu, ar domu, ka varbūt nav uzreiz jādodas pie speciālista? Tā ir tā profilaks, tā prevencija, ka, ja teiksim, nav jālieto, nav nepieciešami konkrēti medikamenti asinsspiediena regulēšanai vai sirddarbības regulēšanai vai tāda akūta stāvokļa nav, tad varētu būt prevencija, tā saukties sirds vitamīna arī uztur bagātinātāji un tā tālāk, jo to sastāvā ietilpst vajadzīgas, lūk, viss šīs vielas, par ko mēs runājam, gan sirds muskulim, gan arī vainaga artērijām un tā tālāk, jā. Jo kādreiz ir tā, ka preventīvi lieto, teiksim, nervu sistēmai, lai būtu labāk domāšana, atmiņa man darbā vajag, piemēram, 60 gados cilvēks strādā, un darbā vajag atmiņa, viss, bet par sirdi aizmirst. Lūk, par sirdi, par savu tādu visusticamāko dāmu. Es domāju, ka tagad ir pienācis tas mirklis, kad mēs studijā aicinām farmaceitu Andreju. Labrīt, Andreju! Labrīt! Sagiet, lūdzu, jūsu domas, kā stiprināt sirdi un palīdzēt viņai, teiksim, mūsdienu stresa situācijās? Sirdī palīdzēt vienmēr nāk par labu vitamīni, principā, jā, un sirds vitamīni, tas ir viens no risinājumiem, labiem risinājumiem, vērtīgiem risinājumiem, priekš sirds veselības uzturēšanas, teiksim, jā, un Es kā farmaceits šeit varu minēt ļoti labu preparātu, vitamīnu preparātu, ja tas ir Valerons, ja. Valerons sevi apkopojas tik daudz vērtīgu komponentu, sastāvdaļu, ja, kas ir vajadzīgas daudzos bioķimiskos procesos principā, ja, un tas ne tikai ir, pieņemsim, tur baldriāna ekstrakts vai vilkābles ekstrakts, ko cilvēki ir pieraduši, teiksim, lietot, ja, pie teiksim, sirds kaut kādam jā, bet arī ir daudzas lietas, teiksim, ir tiamīns, kas veicina normālu sirdsdarbību, ja, ir arginīns, karnitīns, taurīns, vērtīgas aminoskābes, kas ar laiku organismu zūd tā spēja viņas sintezē, teiksim, ja, un nepieciešams uzņemt to ar uzturu, ja. Bet cilvēki bieži vien ar laiku, teiksim, sevišķi vecumā, nu, viņam tā ēšana ir tāda, kāda viņa ir, ja, un bieži vien to vērtīgo uzturvielu trūkst organismai. Kopsumā, teiksim, Valerona sastāvdaļas kā ekstraktu, augu ekstraktu apvienojums, aminoskābju, vitamīnu, tas pats kālijs, magnijs, vitamīns C un tiamīns, ja, veido tādu ļoti labu
kompleksu, kas virza to darbību, nu, teiksim tā, sirds veselībai vairāk. Respektīvi, ja es varētu piebilst, ja tad es teiktu tā, ja sirds mums sastāv no asinsrites, no muskuļiem, ja, no miocītiem un, protams, arī no tās elektriskās daļas. Ja. Tā kā šeit ir jāsaka tā, ja, ka visi tie komponenti, kas ir vajadzīgi, ja sirds elektriskās daļas, ja normālai darbībai līdz ar to pulsam, ritmam. Tur ir kalijs magnīs, kas pieņemsim regulē to sirds darbību, ja, kalijs ļoti svarīgs sirdī. Ja. Tur ir flavonoīdi, kvercetīns un rūtīns. Ja, kas regulē to asinsvadu un kapilāru elasticitāti. Ja. Tur ir karnitīns, kas ir nepieciešams, kas saka, tās taukskābes pārnest šunas iekšēnē, jo sirds pārsvar izmanto enerģiju, ko ražo no taukskābēm, principā. Ja. Un līdz ar to daudzos bioķimiskos procesos iesaistās valerons, ja, un līdz ar to palīdz un nodrošina, ja, palīdz kompleksi un palīdz uzturēt to bioķīmiju atbilstošu, teiksim tā. Tagad dosimies reklāmas pauzē, bet pēc reklāmas mēs ar uzturu speciālisti gatavosim garšīgas brokastis, kas palīdzēs arī dzenu sirdī darboties, un noskaidrosim, kā tad ir dzīvot ar liekiem 20 kilogramiem. Mēs esam atpakaļ pēc reklāmas pauzes, un kā jau es solīju, mēs kopā ar uzturu speciālisti, Tatjānu Depo, labrīt! Labrīt! Gatavosim kaut ko ļoti veselīgu un garšīgu, kas palīdzēs sirdī darboties un arī dzenu nocīm redzot darīt mums lietas lietas, vai ne? Jā. Ko tu esi paredzējuši šeit gatavot? Šorīt es paradīšu tev vienu brokastu recepti, ļoti vienkārši, bet ļoti atbilstoši sirds veselībai. Tātad sāksim ar lasi. Mēs ņemsim asalīto lasīti, kas ir omega-3 avots. Omega-3 pazemina holesterīnu, nogludina endoteliju, asinsvadu sieniņu un mazina kardiovaskulārus riskus. Kur tomātiņi, kas satura likopēnu, kas ir ļoti spēcīgs antioksidants, kas arī būs labi tavai sirds veselībai. Ņemsim arī papriku. Un avokādo. Un avokādo savukārt satur daudz mononepiesātinātu augstskābju un E-vitamīnu, kas palīdz un arī nedod oksidēties omega-3 augstskābam lasī. Mēs to visu saliksim kopā. Tu varbūt man palīdzēsi? Jā. Sagriezīšu tomātiņus. Mēģinu saprast, ko lai es daru. Jā, es tev nodrošināšu. Lūdzu, nāk šeit. Kas man ir jādara? Jā, sagriež? Sagriez tomātus. Un es turpināšu savu stāstu. Tad ņemsim arī salātiņus. Svarīgi ir ne tikai veselīgi produkti, bet arī pareizās proporcijas. Normunds, re, kur tu nepareizi tagad novietoji. Dārziņiem jābūt vismaz pusei no šķīvja. Vienai ceturdaļai ohidrātu produktiem mēs ņemsim graudu maizīt. Ar to papriku arī mēs kaut ko darām? Jā, papriku arī tur, kur dārziņu daļā. Mēs pieliksim klāt arī olīvas. Un izmantosim olīveļu, protams, augsta spieduma un extra virgin obligāti. Un arī ņemsim balzamētiķi. Paprika iet šeit? Jā. Jo paprika ir dārzenis, kā tu zini. Jā, tik daudz es zinu, jā. Nu jā. No uzturu tik daudz es zinu, ka paprika ir dārzenis. Tā, šo šķielīt ar vēl mēs kaut kur iekšam, bet ne? Jā, ļoti skaisti tev sanāca. Es centos. Arī garšīgi izskatās ļoti. Jā, tā. Nu, re, kur mūsu brokastis ir gatavs, aizņem ar vienu tikai 5 minūtes. Izstās ļoti, ļoti garšīgi, tikai es nesaprotu, tu man teici, ka var arī kaut ko tev tā kā izdarīt sliktu, ja sēdās pa daudz. Tu iedomājies, cik smagi ir dzīvot ar lieko svaru? Nu, varbūt iedomājos, bet nevaru sajust, protams, jā. Un es šodien tev došu tādu iespēju. Pamēģinās, nāc man līdzi. Tātad, kas man jādara? Tas ir 20 kilogramus smaga. Nē, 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 draugs, uz vēdara. Ā, labi. Ijūties. Abdominālu aptaukošanas tev būs. Vīriešiem starp citu vēdara apkārtmēram jābūt ne vairāk kā 94 centimetriem. Ja vairāk pa 94 centimetriem, tas jau ir pieauga risks. Man ir jau 1,20 m, man liekas, šī jaukajā brīdī. Jā, nu, labi. Nu, tāds pietupies. Kāds piec reizītes? Viens. Man vēl nevaru, man traucē vēderis. Divi. Trīs. Četri.
tieci, kā jūties? Labi. Labi, vēl asins rits pātrinājās vismaz. Nu, zin kā, visu laiku stāvot tev blakus un skatoties uz garšīgu ēdienu, nevarēju. Paldies tev, Taķiana, par garšīgajām brokastīm, ko tu uztaisīji. Man joprojām iegals ir mutē. Un par iespēju izbaudīt, kā tas ir nesāt līdzi vismaz 20 kg. Šeit gan velk uz priekšu, gan gribas atpakaļ gāsties. Un es mazliet te pavingroju pietupjoties, un mēs tūdaļ jums parādīsim arī dzen vienu vingrošanas kompleksu. Es domāju, ka patiks arī tiem, kuri ar sportu. Ir uz jūs. Saksim ar rokam, jāsēž ar taisnu mugriņu, ievilktu vēderu un pleci nolaist uz leju. Jā, ielpa un izelpa. Ielpa, izelpa. Jā, jāpievieno kāju darbību lūk. Atkartojumu skaits 6-8 reizietēs. Rokas augstāk, krūšu līmenī, beidzam kustību uz priekšu un atpakaļ. Turot rokas krūšu līmenī. Hopš. Un jāpievieno arī kāju darbību. Un mugurņa taisnā, vēders ievilts, pleci nolaisti. Rokas augšā un virzam rokas atpakaļ. Šeit ļoti svarīgi turēt mugurņu taisnu. Augšā lēja. Elkuni vērsti uz augšu. Un nolaižam rokas lēja, vienkārši taisna mugriņa, veicam hopš, riņku veidu kustību apkārt. Jā, taisna mugriņa un priekšā aiz muguras un kustību virzinu maiņa uz otru pusīti. Hopš. Tāvus ar taisnu augumu pārnesam svāru uz vienu un uz otru pusīti. Jā. Stāvus arī. Turoties, ar vienu roku pieturēties un veid kustības. Sākumā ar vienu kāju, cel kāju līdz 90 grādi, augšā. To pašu jāizpilda arī ar otru kāju. Ja? Un tagad stāvus pie sienas un veids roku saliekšanu, iztaisnošanu. Šeit svarīgi, lai netraumētu muguriņas, turēt ieviltu vēderu. Augšā. Veids roku saliekšanu un iztaisnošanu. Atgriežoties pie Valerona, kam jūs, teiksim, ieteiktu lietot? Pirmām kārtām cilvēki, kuri regulāri pakļauti stresēniem dzīves apstākļiem un varbūt netik stresēniem, cik jau cilvēkiem ir maz laika atpūsties, relaksēties, izgulēties, ja, tā lai organisms atkal jau tā kā atveseļojās. Ja. Otrām kārtām tā ir sportistu grupa, ja, tā ir, protams, arī cilvēku grupa, ja, kuriem jau ir pierādītas un konstatētas ja, kardiovaskulāras saslimšanas. Ja, cilvēkiem pēc ķīmijterapijām, ja, pēc onkoloģiskiem kaut kādiem procesiem, ja, jo tas arī pavaina sirdi. Un, protams, arī pati galvenā kategorija, tas ir fizioloģiski novecojotais sirsniņai, tas ir vecāka gada gājuma pacienti. Ja, kad vairāk jau sāk sudzēties par sirds kaut kādu kaitēm, ja, par spiedienas, teiksim, cilvēkam ir, ja, un viņš varbūt jau lieto kaut kādas sirdzāles dažādas, teiksim, ja, un pats jau alkst pēc kaut kādas palīdzības, teiksim, tādas no, teiksim, vitamīnu puses tā varētu. Runājot vienkāršiem vārdiem, teiksim, lietot Valeronu, un kad cilvēks sāk lietot Valeronu, viņš cenšas seko sirds tehniskam stāvoklim, principā, ja, un lai uzlabotu sirds tehnisko stāvokli, tad ieteicams lietot Valeronu, jo tur ir vitamīni, augu ekstrakti, tāda sabalansētā veidā devās, ja, lai tiešām veicinātu visu veselību. Pieliekot punktu mūsu sarunai, varbūt tādu secinājumu par to, kā tai dāmai palīdzēt. Jā, jo vairāk mēs šodien runājam, ka sirds patiešām dāma un kaut kas unikāls mūsu ķermenī dots. Tātad mums vajadzētu varbūt nesaukt viņu par nolietoto tur sirdi vai veceni vai kā man riebas kādreiz, ka es varētu dabūt citu sirdi. Mm-hmm. Bet varbūt pateikt paldies par to, ka viņi ir izturējis tik daudz. Tādā vai tādā vecumā nav svarīgi. Un es tev uzdāvinu, piemēram, sirds vitamīnas. Mana mīļā sirds sirsnī, sirds puķīte. Nu, pieliekot punktu mūsu it kā ļoti medicīniskai sarunai, bet tāpat laikā mēs aizgājām uz ļoti romantisku sirds nosaukumu dāmu. Un kā abas daktērs arī pareizi teica, ka ja mēs domāsim labas domas, cienīsim un pateiksim paldies tai savai dāmai,
un uzdāvināsim arī dzen vēl viņai palīgu, tad es domāju, mums visi tiešām būs kārtībā.